Re, viss ēters ir te! Par zāļu dārdzību Latvijā runāts jau gadiem. Pirms 2 gadiem sērijā Farmācijas neredzamā vara par to stāstīja arī Latvijas televīzijas un Latvijas radio žurnālisti. Tikai politiķu darbi nav sekojuši. Šonedēļ Konkurences padome atkal aktualizēja tematu, norādot, ka vaina meklējama zāļu cenu veidošanas mehānismā. Bet kāpēc esam tur, kur esam, par to vairāk zina stāstīt Odīta Krenberga. Jā, sveicināt skatītāji, tikai viens piemērs starp populārākajām zālēm – ibumetīns. Ja tas Lielbritānijā maksā, piemēram, 33 eiro centus, tad Latvijā eiro 79. Tātad mēs maksājam vairāk nekā 4-kārt dārgāk nekā Briti un pārmaksājam ne jau tikai par šīm zālēm vien, tomēr tas nav fenomens bez izskaidrojuma. Pamats tika ielikts pirms 9 gadiem, kad Saima grozīja farmācijas likumu. Atbildīgie par to bija veselības ministrs Dīdzis Gavars, un Saimas sociālo un darba lietu komisijas vadītāja Aija Bārča. Toreiz tika nolemts, ka aptiekas drīkst piederēt ne tikai farmaceitiem, un tas pavēra ceļu zāļu ražotāju un tirgotāju diktātam. Sekoja nākamās Saimas un ministri. Jūras Bārziņš no ZZS, Ingrīda Circeņa no vienotības, Guntis Belēvičs no ZZS, Anda Čakša no ZZS. Un visā periodā turpināja šīs komisijas vadīt Aija Bārča arī no ZZS. Tagad varu ir pārņēmuši attīstībai pāri ar ministri Ilzi Viņķeli un komisijas vadītāju Andri Skrīdi. Bet neviens augstās zāļu cenas uzturošo likumu tā arī nav mainījis. Un lūk komentārs no Konkurences padomes. Mainās tikai politikas veidotāji, mainās ministri. Situācija nozarē pagaidām nemainās. Nav mainījies pilnīgi nekas. Dita Dzērviniece, Konkurences padomes darbiniece, 7 gadu laikā ir piedalījusies neskaitāmās sanāksmēs, kur spriest, ka kaut kas ir jādara. Diemžēl, tas arī palika politikas gaitiņos. Sākas ir ne tikai dārdzība, bet arī tas, ka farmaceiti ir pakļauti biznesam pat tādā mērā, ka dažkārt ir saraksts ar zālēm, kas tiem jāiztirgo prioritāri. Nevis tādēļ, ka tās būtu labākais risinājums pacientam, bet tādēļ, ka tās pārdodot farmaceits var saņemt pielikumu pie algas. Tā situācija arī nav mainījusies. Priekšlikumi gan ir bijuši, piemēram, līdzīgi kā Lielbritānijā, Dānijā, Itālijā un ASV ļaut tirgot zāles arī veikalos, tā veicinot konkurenci un spiežot uz leju cenas. Tas ir noraidīts. Priekšlikums paplašināt Konkurences padomes tiesības ierobežot farmācijas monopolizēšanos arī ir noraidīts. Veselības ministrija neatbalstīja šādu veidu grozījumus vispār un tie arī tālāk tad netika virzīti politikas gaitiņos. Tas noticis ministrs Čakšas laikā, pat labam Čakša ir vienīgā no bijušajiem ministriem, kas vēl darbojas politikā un ir pārgājusi no ZZS uz jauno vienotību. Toreiz uz ministrs izveidoto darba grupu liktas bija lielas cerības, bet atkal sanāca vilšanās. Tagad nu jau bijusī ministri atceras, toreiz citi darbi bijuši svarīgāki. Man jāatzīst, tajā, kur es tiešām var atzīties, farmācija nebija šajās prioritātēs. Tas, ņemot vērā finanšu deficītu visā nozerē, diemžēl bija atstāts uz tā kā prioritāšu beigu galu. Čakša liek cerības uz pašreizējo ministru Ilzi Viņķeli, un kārtējie solījumi atkal ir dzirdami. Tiešām tāda smaga cīņa būs, jo ir šajā te zāļu sadārdzināšanā, tur ir liela nozīme lieltirgotavām, liela nozīme aptieku tīkliem. Faktiski tas rada mums vislielāko to zāļu cenu uzcenojumu. Bet tikmēr zāļu pircēji ir spiesti turpināt sponsorēt farmācijas biznesu, un šonedēļ klajā nākušais pētījums atkal apstiprina, cik nelabvēlīgi pret iedzīvotājiem ir farmācijas jomā īstenotā Latvijas politika. Piemēram, ja ražotāja cena ir 20 eiro par iepakojumu, tad lieltirgotavas Igaunijā tildrīkst uzcenot par 60 eiro centiem, Lietuvā par 1 eiro, Latvijā par 2,84 eiro. Un aptiekas vēl par 3,09 eiro. Igaunijā par 3,57 eiro. Lietuvā par 4,92 eiro Latvijā. Plus visam vēl ir pievienotās vērtības nodoklis, kas Igaunijā ir 9%. Lietuvā 5, Latvijā 12. Un te visos posmos mēs redzam, cik ļoti Latvijas pircēji pārmaksā. Tāda lūk aina saglabājas joprojām.